Un turpinām ar pašmāju norisēm. No jūlija vidus teju ik nedēļas nogali, kādā no Latvijas vietām ir iespēja apmeklēt mājas kafejnīcu dienas. Arī šajā nedēļas nogalē iespēja izgaršot Latviju bija vairākās vietās. Ieva Benefeld no Skrundas televīzijas viesojās Suitu mājas kafejnīcās Alsungā un Jūrkalnē. Trīs trakās drāns, lūdzu! Ja trako drānu, parasti sievas apsedza pleciem, jo tā suitos sauc košu villaini, tad vienas dienas kafejnīcā šis nosaukums pārtap sēdienā. Šo Jūrkalnē atvērto vienas dienas kafejnīcu saimnieces nosaukušas nāc ēst lamāk brīnās. Ikdienā viņas kopja kulināro mantojumu, tāpēc te ēdienkartē suitos sastopamie tradicionālie ēdieni, piemēram skāputra, ķiļķēni ar gaļu un strīmala spēļos. Visus četrus gadus, kurus suitos notiek mājas kafejnīcas, šī ēdienkārte nav mainīta. Pēdējās trīs naktas divas stundas gulēts. Nav viegli, bet tas paldies, kad, nu, ja man šodien bija atkal kundzīte atnākus, kas bija pagājušo gadu atnākus ēst strimals pēļos, viņš šodien saka, es atkal šodien esmu klāt, lai uzēst strimals pēļos. Es saku, paldies, tas ir mans roku darbs. Nu, tu nevar aiz laimes gaisā lekt. Neparasti ēdienu, ko mēs ikdienā neēdam. Šeit īpaši tādi interesanti, kas, nu, es pat tāds nebiju neredzējis, nedzirdējis, kaut gan mēs tepat netālu dzīvojam. Un novac jau viens un tas pats, bet ļoti vērtīgs pasākums. Francūzes ar nodiem no Latvijā viesojas jau vairākus gadus un mājas kafejnīcas izbauda otro reizi. Visvairāk tās ir skaistās Kurzemes ainavas. Zaļums un plašums liek atcerēties Normandiju, un tad arī iepazīšanās ar tradicionālo Kurzemes virtuvi. Ir ļoti garšīgi, vietējie produkti un recepts. Vai jums ir pankūkas? Jā, bija. Liels paldies! Šai reizē Suitos Alsungā un Jūrkalnē bija atvērtas 10 mājas kafejnīcas. Katrā bija padomāts par ko īpašu, izcelti dažādi dārgumi no pūrlādēm vai, piemēram, kašmāliņos, pēc gardās maltītes iespēja iziet saimnieku veidoto meža taku un iepazīt citus saimniecības iemītniekus. Vislielākais prieks ir par to, ka cilvēkiem ir prieks un ka viņiem garšo, ka viņi baud vasaru un baud mūsu apkārt un dzīvnieks. Par to mēs paši uzlādējamies, gūstam prieku un tādu gandarījumu. Fotografējās ar villainiem, fotografijas es izstāstu villainiem, vēsturi kādi, kur vissenākā, kur netik sen, kur man no vecmāmiņas un kur no vecvecmāmiņas man tu. Latvijā pirmās mājas kafejnīcas dienas notika 2019. Gadā, vispirms Lībiešu krastā, tad Suitos. Ieva Benefelde, Alans Peršavits, Skrundas televīzija.